Vēl mirkli pirms spraigās pavasara rosības druvienā ļaudis ir sanākuši, lai atrastu savu iekšējo iedvesmu, savu īsto dziesmu, kas dotu spēku un prieku aktīvākajam gada posmam. Vītoli gan teica, ka nav būtiski lūkoties kalendāra noteiktā dienā, svarīgi ir saklausīt un sajust to brīdi, kad dvēsele un daba mostas jaunam cēlienam. Tā ir arī šogad, kad pavasaris atnācis vēl pirms kalendārā noliktā laika. Mēs redzam, ka pavasaris ir atnācis ātrāk, iepriekšos gads viņš tā kā kavējās un rudens bija ilgāk, nu šogad ir savādāk, neparasti mazliet. Mēs esam novērojuši paši ar savām sajūtām dzīvojot dabā, ka tā īstā lieldienas sajūta ir katru gadu kaut kādā citā dienā. Viņi nesakrīt ar kalendāru un ar to oficiālo pēc zvaigznēm izmērīto dienu. Mēs bieži vien nu, publiski palīdzam cilvēkiem svinēt lieldienas vai kādas citus svētkus, bet tā pašā laikā mēs redzam, ka mūsu individuālie svētki notikuši kaut kādā citā laikā, vai no pirms vai pēc. Kopējos rituālos vītoli sanākušajiem ierāda, ka pavasara saulgrieži ir nevien prieka laiks, bet arī līdzsvara un rāmuma mirklis, kas dabā iestājies starp Ziemassvētkiem un Jāņiem. Gluži tāpat kā elpas vai sirdspuksta cikls, kad starp zemāko un augstāko punktu iestājas līdzsvars. Lieldiena ir kāds pēriens tālākai radīšanai. Visvarīgākais tomēr cilvēkam ieklausīties sevī. Un arī katrs no šiem saviem svētkiem, ko mēs svinam, tas ir tāds īpašs moments, kad mēs tā kā mazlietiņi paejam nos no kaut kādas rutīnas un ieklausamies sevī tajās enerģijās, tajās sajūtās un iedvesmā un mērķos uzdevumos. Un, nu, ar vecākot mūsos ir daudz, kas, ko mēs ikdienā pat nepamanam. Tagad mēs ieskatāmies un pamanam. Lielās dienas sagaidīšanā pulcējusies gandrīz visa kuplā dziedošo vītolu saime nu jau trijās paaudzēs. Meita Rasa ar savu jauno ģimeni druvienā iziet savu dainu loku kopā ar mazākajiem lielās dienas svinētājiem. Lielā diena vītolu ģimenē Alleša svinēta saskaņā ar dabu un latvisko dzīves ziņu. Pats galvenais, ko mēs darām lielajā dienā, tas ir mēs ejam saulēktā, pirms saulēktā mazgāt mutes strautiņu. Kāpēc? Lai būtu visu gadu mošs, skaidru prātu, lai būtu skaists. Mēs vēl ejam zem apiņiem, mums pie upes aug apiņi, mēs ejam vienmēr sukāt matus, lai ir gari skaisti mati. Tad visādas brīnums mēs darām. Mēs vēl salasam skaidiņas, lai mums ir daudz naudas. Pirms saulēka tas viss ir jāizdara. Mums vienmēr bērni šos visu daudzos darbiņus ir centušies izdarīt, jo tad tas ir ļoti svarīgi. Tas ir vienmēr ļoti svarīgi bijis. Un tagad viņi ir lieli un tagad viņi dar vēl joprojām to pašu. Mēs paši no bērnības jau, nu, mēs esam dzīvojuši tepat netālu dabā, auguši ar dabu un piedzīvojuši to visu gada ritu, ieskaitot arī visus sēšanas darbus, visus vasaru, kad darbs dzen darbu, tiešām, kad viss ir jāpaspēj un tad tālāk ražas vākšana un tas ziemas tāds atpūtas periods. Mums tas, piemēram, ir ļoti svarīgi sevi, nu jā, pilsētā dzīvoja, tas varbūt ir tā mazliet nesaprotami, jo tur, nu tā kā tas cikls pavisam, es nezinu, kas tur ir pilsētas cikliem, tur ir Ziemassvētki, jo tie un kristīgās lieldienas, bet laukos ir dabas cikli, un mēs ar viņiem dzīvojam, un tas viss ir pilnīgi dabiski, un mēs sauli godājam, un katru dienu mēs viņu godājam. Sakam paldies, ka viņi ir cēlusies atkal un nāk apspīd mūsu ceļu. Ir svarīgi to sajūtu turpināt un nodot tālāk un attīstīt, jo tas ir nu, liels spēks, kas mums nāk aiz muguras, un ko mēs varam ņemt talkā un iet kopā.